Turpinām par aktualitātēm, kas ir mūsu ikdienā. Līdz ar satraucošajām ziņām par dārgajiem apkuras rēķiniem, kas šokē daudz Latvijas iedzīvotājs, ir aktualizējies jautājums par māju siltināšanu. Daudz pārmetumu par kūtrumu šajā ziņā veltīt Rīgas vadībai. Galvaspilsētā nosiltināt vien 0,4% namu, kamēr, piemēram, Valmierā 13%. Un ne tikai procentos, bet pat absolūtajos skaitļos šādu māju tur ir vairāk. Kā to skaidrot un cik lielā mērā tā ir pašvaldības atbildība, devās skaidrot Liena Baris-Sermale. Māju siltināšanas prakse Valmierā ir ļoti izplatīta, un tie pilnīgi noteikti nav tikai skaitļi uz papīra. Pat bez īpašas meklēšanas kādu siltinātu namu šeit var atrast teju ik uz soļa. Stacijas ielā 19 mājas renovācija pabeigta pagājušajā vasarā. Daļu izmaksu sedza Eiropas fondi, daļu iedzīvotāji ņemot kredītu. Un jau pirmajā ziemā rezultāti ir jūtami. Man patīk. Lētāk komunāli palika, ja godīgi tā sākot. Par visu kredītu maksājumu lētāk? Nu jā, jo pagājušajā gadā ziemā man bija visdārgākais rēķins 100 lati, ja? Šogad man visdārgākais bija 70. No sākuma jau visi bija pret, ziniet, kā domāju, ka būs kredīts liels un viss tas, bet, pēc tam jau viss labi. Es domāju, ka tagad visi apmierināti. Renovācijas izdevīgumu šajā mājā pierāda arī oficiālie namu apsaimniekotāji sniegtie dati. Ieliekot tos grafikā, uzskatām redzams, ka pat ar visu kredītu šīs sezonas izmaksu stabiņš ir īsāks par pērnā gada. Valmieras namsaimnieka valdes priekšsēdētājs stāsta, tā ir visās siltinātajās mājās Valmierā. Salīdzinot vasaras rēķinus, protams, kredīta dēļ jāmaksā vairāk, taču gada izmaksās kopumā renovācija attaisnojas. Turklāt renovētajās mājās pēc vairākiem gadiem kredīts būs samaksāts un energoefektivitātes labumus varēs baudīt pilnībā, taču nerenovētajās mājās izmaksas tikai vēl vairāk pieaugs. 9. gadā zvanīja pirmais apsaimniekotājs, centās pārliecināt. Tagad ir otrādi. Apsaimniekotāju un pašvaldības sākotnējo lomu siltināšanas iekustināšanā uzsver arī Valmieras pašvaldības izpilddirektors. Protams, arī iedzīvotāju aktivitāte bijusi no svara. Pirmā māja Valmierā tika nosiltināta 2004. gadā, tad līdz labajiem laikiem, kā teikt, bija aptuveni 10 mājas, ja, tad vienu brīdi iestājās tāds pārtraukums, jo ļoti augstu uzkāpa celtniecības izmaksas, un tad jau cilvēki rēķināja, ka nav vairs izdevīgi, ka tās izmaksas ļoti ilgā laikā atmaksājas, bet pēc tam, kad arī tīri pavērsās arī šī Eiropas programma, un kad cilvēkiem arī tomēr skaidrojām, ka tāda iespēja, kas tiek dota, diez vai būs vēl kādreiz, kad pusi faktiski tiek atmaksāta no Eiropas līdzekļiem. Arī puse daudziem Latvijā gan neliekas pietiekams atspējas, taču ekonomikas ministrijā uzskata, ka atbalsts ir optimāls. Salīdzinām Igaunijā ir tātad 50% šādai programmai, Lietuvā ir 30%, un tad Latvijā var dabūt līdz pat 60%, ja mājā ir vairāk kā 10% masturīgie. Šeit varbūt drīzāk cits aspekts ir. Nauda mums ir ierobežota, jo mēs uzliekam lielāku šo procentu, jo mazāk mājas mēs varam, tā teikt, iekustināt. Ekonomikas ministrijā vērtējot atšķirīgos sniegumus dažādās vietās uzsver pašvaldību aktivitāti. Nereti gan cilvēkus atbaida ilgais sagatavošanās process un ziņas par atsevišķu māju siltināšanas slikto kvalitāti. Arī Latvijas televīzijā esam stāstījuši par mājām, kurās pelējums uzradies kā reiz pēc renovācijas. Ministrijā saka, būtiski ir būvnieka izvēle, bet Valmierā norāda, svarīgi arī renovāciju veikt pēc iespējas pilnībā. Iedzīvotāji, lai samazinātu kredīta izmaksas, dažkārt atsakās no atsevišķiem uzlabojumiem. Siltina sienas, ne jumtu vai nosiltina māju, bet neuzlabo ventilāciju. Taču, ja visu izdara pareizi, problēmām nevajagot būt. Liena Baris-Sermale, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.